Tikmēr Latvijas valsts parāds šogad sasniedz 17 miljardus eiro un sagaidāms, ka nākamgad aizņēmuma apjoms nevis saruks, bet palielināsies un pēdējos 5 gados valsts parāds ir būtiski pieaudzis no 11 miljardiem eiro 2019. Gadā līdz 17 miljardiem eiro šogad. Tam iemesls ir gan pandēmijas laika radītie ekonomikas satricinājumi, kas nesa līdzi plašu valsts atbalstu uzņēmējiem, uzņēmumiem un iedzīvotājiem, gan Krievijas pilna mēroga sāktais karš Ukrainā, kas raisīja nestabilitāti finanšu tirgos un izraisīja enerģētisko krīzi. Šajā rītā uz interviju esam aicinājuši ekonomikas ministru Viktoru Valaini. Labrīt. Labrīt. Jāteic, ka Latvijas valsts parāds joprojām ir no zemākajiem Eiropas Savienībā un Eirozonas dalību valstu vidū. Kredīta reitinga aģentūras arī novērtē Latviju kā aizņēmēju kredītspēju, bet jūsuprāt arī dzirdot biežos tos pārmetumus par valsts parādu, apmēru valsts budžeta deficītu pieņemšanas laikā vai un kādi riski saglabājas Latvijai? Es domāju, ka mums jāskatās uz šo situāciju, kā veicās mūsu uzņēmējiem eksportā. Un šodien mums ekonomikas ministrija ir arī tāda svinīga diena. Mums ir šodien vakarā mēs pasniedzām jau 18. Reizi eksportu un inovāciju balvu. Un skatoties uz šiem pretendentiem, kas pieteikti, mēs redzam to, ka mūsu uzņēmēji nestoties tām grūtībām ģeopolitiskajām, kas bija pagājušajā gadā, šajā gadā, saistībā ar Krievijas iebrukumu Ukrainā, tad tomēr mūsu uzņēmēji ir spējuši parādīt, ka viņi spēja pielāgoties. Šobrīd jau oktobrī mēs redzam pirmos pozitīvos datus, kad atgriežas eksporta pieaugums lēnām, bet atgriežas un ļoti pozitīvi skatāmies nākamajā gadā. Tas, kas šobrīd uzņēmējiem ir izdevies, viņiem ir izdevies pierādīt sevi pielāgošanās grūtībām. Mēs redzam to, ka nākamā gada valsts budžets mums dod pietiekoši lielus instrumentus, lai palīdzētu kāpināt šos eksporta apjomus un nākamajā gadā atgriezties pie ekonomiskās izaugsmas. Kas ir tie instrumenti? Tie instrumenti ir, piemēram, uzņēmējdarbības atbalsta fonds lielajiem investīciju projektiem nākamajā gadā 70 miljoni, kas palīdzēs mums piesaistīt privātās investīcijas papildus 200 miljoni, radīt 600 jaunas darba vietas, ieguldīt inovācijās 8 miljoni igadēji un šī nauda, kas ir interesanta, šī nauda arī atgriežas atpakaļ valsts budžetā, nodokļu veidā viņa 10 gadu laikā atgriežas atpakaļ budžetā, bet šī nav vienīgā lieta, mēs strādājam arī pie citiem vēl lielāku projektu investīciju projektiem, kas būtu, tā teikt, fiskāli neitrālie projekti, kur ieguldījums mēs varam pierādīt, kā viņi atgriežas ārvalstu investoru ienākšanu Latvijā, ja mēs piemaksājam mazliet klāt, sakārtojam infrastruktūru vai elektrības pievadus vai kādu citu nepieciešamo vajadzību, kas investoram nepieciešami, un te iet runa par investīcijām virs 100 miljoniem eiro, kad šīs investīcijas ļoti strauji atgriežas atpakaļ Latvijas ekonomikā. Ir tāda konkrēta skaita, cik daudz investīcijas tādos skaitos izmērāmos, cik mēs esam piesaistījuši 23. Gadā? Jā, protams, mums ir Latvijas investīcija attīstības aģentūrai šī gada investīciju piesaist plāns jau ir izpildīts. Šos skaitus jums tādu precīzi nepateikšu, bet mēs redzam tie izvirzītie mērķi kāpināt apjomu plus 5% gadu, viņi šogad ir jau sasniegti, bet, protams, attiecībā uz Latvijas investīciju attīstības aģentūru mums ir ambiciozāka mērķi nākamajam gadam. Mēs nākamajā gadā līdz ar jaunas vadības atnākšanu stipri būtiski kāpināsim to sadaru, kas darbojās ar eksportu un investoru piesaisti, lai viņi būtu ātrāki, konkurētspējīgāki un mēs varētu straujāk apkalpot mūsu investorus, gan tos, kas nāk iekšā Latvijā, gan tos, kas plāno eksportēt uz citām valstīm mūsu produkcijas. Jūs varat kādus konkrētus piemērus par investīcijām jau minēt? Par jomām. Par jomām, nozarēm, kuru ir investēts? Kur mēs iegūstam šīs ārvalstu investīcijas? Nu, šobrīd jau ir diezgan, viens piemērs. Šobrīd mums ir viens uzņēmums Kurzemes pusē, kas tuvāk Liepājai plāno vērt vaļā arī iepražotni. Un tur šīs jautājumas tiek no investoru puses tiek vērtāts, vai ieguldīt ne tikai Kurzemē, bet vai vispār ieguldīt Latvijā, vai ieguldīt Indijā, atvērt šo iepražotni pasaules mēroga uzņēmumus. Ja? Un šīs izvēles skatās arī, ko valsts var piedāvāt, lai viņš tiešām to ražotni šeit atvērtu. Un tur šī 70 miljonu investīciju atbalsta programma liek nodar, un tas iedod mums iespēju iedot īstos argumentus šim konkrētam uzņēmumam, kas ir no Japānas, lai
šo ražotni, kur būs reālas inovācijas un jauns darba vietas, atvērt tieši Latvijā. Un tas ir viens tādiem piemēriem, kādā veidā tas notiek. Protams, vakardien mēs parakstījām sadarbības līgumu ar uzņēmumu par potenciāli 1,5 miljardu ieguldīšanu Latvijas ekonomikā, lai ražotu ūdeņraža lidmašīnas Latvijā. Un, protams, arī šādus te investors mēs spējam piedāvāt viņiem tos nosacījumus, ko viņi prasa, kas ir izglītībā, kur ir iesaistīta Rīgas Tehniskā universitāte, kas ir infrastruktūrā, kur iesaistīta viena konkrēta pašvaldība. Tā kā mēs spējam arī ar šādiem investoriem strādāt. Ļoti labi piemēri, bet tas mūžīgais jautājums ir par birokrātijas šķēršļiem, par kvalificētu darba spēku. Šī valdība ir apņēmusies, un arī jūs ļoti skaļi par birokrātijas šķēršļu mazināšanu. Tas pats ar banku kontiem, ko, teiksim, Latvijas bankas ārvalstu investoriem krietni negribīgi var vaļā. Tātad tas nozīmē, vai tiešām šie birokrātiskie šķēršļi jau šobrīd valdības laikā, kad vēl nav šķiet pagājuši 100 dienas, vai ir jau kaut kas tāds pavirzies uz priekšu, kas varētu teikt, jā, mēs šos birokrātiskos šķēršļus tiešām mazinām? Jā, protams, mums jau bijusi ir viena strateģiskā tematiskā sanāksme, kuras notikās premjera vadībā, kur mēs prezentējām tos galvenos uzstādījumus, ko mēs redzam, lai būtiski palielinātu mūsu spēju būvniecības procesos, lai mēs ātrāk šos procesus, šo birokrātiju mazinātu. Mēs jau janvāra sākumā iesam ar konkrētiem priekšlikumiem normatīvajiem aktiem. Šobrīd mēs esam akumulējuši šīs idejas, kas ir tapušas sadarbībā ar ārvalstu investoriem, ar vietējiem attīstītājiem, ar tiem, kas šobrīd darbojas būvniecības sektorā. Mēs jau janvāra sākumā nāksim ar ļoti konkrētu plānu, bet ne tikai ar plānu, plāns jau mums ir. Mēs nāksim jau konkrētām likumdošanas izmaiņām, gan ministra kabineta noteikumu, gan likumdošanas, lai šos... Koalīcija atbalsts būs? Es domāju, ka viennozīmīgi vismaz šajā pirmajā etapā, kur mēs prezentējām to, tur bija šis atbalsts, bet šeit, lai atdzīvinātu ekonomisko izaugsmu, mums ir nav tāda viena lielā lieta. Ir ļoti daudz mazas lietas, kas kopā summēs to lielo rezultātu. Un mēs esam pārliecināti, ka šobrīd šis ātrums piedāvājuma iesniegšanai ir gan ātrs. Vakardien mēs pieņēmām jautājumu par kredītu ņēmēju iespēju no vienas bankas pāriet uz otru, ka premjeri jau par to jums stāstīja. Bet šādi te mēs tūliņi iesniegsim šo jautājumu par jaunu sadales pieslēgumu, elektrības pieslēgumu atvieglojumu uzņēmējiem. Tas vēl šogad mēs plānojam to iesniegt valdībā. Nākamajā gadā mēs iesāksim uzreiz ar būvniecības procesa pātrināšanu, birokrātijas mazināšanu. Un, protams, ķersimies klāt arī banka jautājumam, jo mūsu mērķis ir panākt to, ka Latvijā nākamajā gadā ienāk jauna banka. Tā kā, plus vairāk konkurē savējās. Protams, un visi šie pasākumi kopumi arī veido. Tā kā, ziniet, Imants Ziedoņa dzejolī par laimē, kur viņš teica, ka nav jau tādas lielas laimes, ir mazas laimītas. Ja. Tad mēs arī šeit redzam to, ka nav tāda viena lielā darba, ko mēs varam izdarīt, un tad pēkšņi viss sāks dzīvot labāk un ekonomika ies augšā. Mums ir ļoti daudz gan izglītībā, gan uzņēmējdarbībā, birokrātijā, mazu lietiņu, kas kopā sasumējot arī veidos to lielo attīstības izrāvienu. Protams, mums ir ļoti uzmanīgi jāstāst, kā mēs investējam savus attīstības fondu līdzekļus, kas ir vairāk kā 1 miljards nākamajā gadā. Un viens piemērs, 43 miljoni mums šobrīd stāv uz papīra, mājokļu būvniecībai, īres namu būvniecībai, reāli pieejams finansējums. Viņš jau tur stāv ne jau pirmo gadu, viņš jau tur vairākus gadus stāv. Tā kā mums svarīgi ir, lai beidzot sāk būvēt, lai šīs te mājas beidzot reģionos top, kur uzņēmējiem, lai būtu vietējiem iedzīvotājiem jauni mājokļi, jauniem speciālistiem, kur dzīvot, lai mēs varētu risināt pēc būtības šos mobilitātes jautājumus. Un tāpat visam vēl pa virs mums nāk jautājums par nodokļu politiku, lai nākamā gada pirmajā pusē būtu skaidra nodokļu politika, kas iedod uzņēmējiem atbildus to, kā mēs veicināsim eksporta pieaugumu. Tas ir mūsu mērķis ilgtermiņā nodrošināt izaugsmu. Ne jau tikai... Mēs varam nedaudz patīt bildi atpakaļ. Jūs tātad pieminējāt par hipotekāro kredītu pārkreditēšanu. Šķiet, ka tur vienprātība valda gan politiķu, gan finanšu nozares asociācijas vidū, bet lielāks jautājums ir, tāds diskutablāks jautājums ir par pieņemto galīgo lēmumu atbalstu hipotekāro kredītu ņēmējiem. Es saprotu, bija par 30% apjomu runa nākamajā gadā. Tas tiek vērtēts, ka tas neesot pietiekami mērķēts. Un arī tiesvedību riski. Jā, ka tas ir pārāk plašai sabiedrības daļai. Kā nu, šis process saimā notika, guva ļoti plašu atbalstu. Un šobrīd galvenais ir panākt šī instrumenta reāli iedzīvināšana dabā. Lai arī tur mēs neuzkaramies kaut kādiem birokrātiskiem šķēršļiem, lai viņš reāli sāk strādāt. Es domāju, ka
viņš nav nemaz tik nemērķēts, viņš neskar pilnīgi visu, tomēr viņam ir kaut kādas gradācijas, bet es šeit tādus riskus neredzu. Bet ja Latvijas Banka saka, arī sociālajie valdības partneri saka, aicina neizsludināt prezidentam šos likuma grozījumus, tas tiešām nav signāls, ka kaut kas varbūt nav līdz galam mērķēts tajā programmā? Nu, protams, varēja būt ātrāk šīs diskusijas, viņas varēja būt skaidrākas arī valdības vadītājiem, valdību kopumā, tā skatā mēs mēģinājām panākt vienošanos ar Komercbankām, kas, diemžēl, neizdevās. Un pie šīs situācijas kaut kādu veidu risinājumam bija jānāk. Bez risinājuma palikt mēs nedrīkstējām. Un ja Saeima ir izvēlējusies tādu risinājumu, es pilnībā atbalstu Saeimas lēmumu. Tā kā mums galvenais šobrīd ir šo risinājumu ieviest dzīvē, kā teicu, kapitāla tirgus kapitāla pieejamība Latvijā šobrīd ir liela problēma. Mums ir jādomā, kādā veidā veicināt kapitāla pieejamību tautsaimniecībai, bet tas nav vienīgais veids, kā to darīt. Kā jau minēju, mēs esam pieņēmuši jau būtiskas izmaiņas, kas palīdzēs veicināt konkurētspējas ar pašām bankām nekustām īpašam kreditēšanas jomā, bet mēs turpinam strādāt to, lai no nākamā gada mums caur mūsu finanšu institūciju Altum būtu pieejami kredīti maziem vidējiem uzņēmumam, 70% šobrīd to nespēja saņemt. Tā kā mums ir diezgan daudz lietas arī šajā sektorā, ko darīt. Ja, nu skaidrs, ka iedzīvotājiem kredītņēmējiem atbalsts ir nepieciešams, bet vai tas tā iespējamā tiesvedība no banku puses nav biedrs? Nu, nē, nu, tad jau mēs ar to jāreitinās, vienmēr ar riskiem jāreitinās, bet mēs nevaram arī stāvēt uz vietas, mums ir jāiet uz priekšu, mēs nevaram mūžīgi sēdēt pie šī jautājuma. Manuprāt, Saeimai vienīgais, ko es varētu kritizēt šajā jautājumā, ir tas, ka mums vajadzēja ātrāk jau pieņemt to lēmumu. Viņš nevarēja būt tik, viņš gan ilgi gāja caur Saeimas koridoriem, tas varēja notikt ātrāk, bet mums ir jāiet uz priekšu, mēs nevaram vienkārši stāvēt, mēs redzam, banku peļņas ir ārkārtīgi liels, tepat laikā mēs redzam tautsaimniecības kreditēšanas apjomi ir ārkārtīgi zemi, kaut vai Baltijas līmenī. Tā kā šī argumenta šobrīd tomēr vairāk ir Saeimas pusē, nevis banku pusē. Ja mēs tā palūkojam vienkāršot iedzīvotājiem interesē, cik viņam naudiņas ir maciņā, cik viņš var samaksāt par ēdieniem, par ikdienas tādiem pakalpojumiem, cik viņš saņem algā, kā viņš var izdzīvot, samaksāt komunālos maksājumus. Un Eurobarometra pētījums rāda, ka 42% Latvijas iedzīvotāji sagaida ekonomiskās situācijas pasliktināšanos, nākamgam 37% uzskata, ka šī ekonomiskā situācija valstī paliks nemainīga nākamgad. Ļoti satraucoši, manuprāt. Jā, nu, šobrīd mums ir dažādi dati, gan Finanšu ministrijas, gan Latvijas Bankas, gan Eiropas Bankas prognozes attiecībā uz Latvijas ekonomisko izaugsmu, kas ir aptuveni 2,4-2,6%. Es esmu pārliecināts, ka mēs šīs lietas īstenojot, par kurām es šodien runāju šeit arī šajā televīzijā, bet ne tikai tām, bet mums ir arī daudz citas lietas. Mēs apsteigsim šīs prognozes. Mums jādara viss, lai apsteigtu šīs prognozes, lai ekonomiskā izaugsma nākamajā gadā būtu nu, aptuveni ap 3%, kā minimums. Un, ja, bet cilvēkiem tas prātā arī kaut kā mainīsies? Un es domāju, ka tas ir mūsu kopīgs darbs pierādīt cilvēkiem, ka nē, ka tomēr tā ekonomiskā situācija uzlabosies. Un es redzu to, ka mums ir visi priekšnosacījumi, lai to izdarīt. Tikai ir jāstrādā, ir ļoti prātīgi jādomā, kā mēs rīkojamies valsts resursiem, kā mēs tos ieguldam. Un tad arī tas rezultāts būs. Un arī iedzīvotājiem veicot mūsu investīcijas, tās jādara, nu, jāveic tā teikt pārliecinošas, lai viņi arī saprot, kur tā nodokļa nauda aiziet. Tā kā tas ir visu mūsu kopīgs darbs parādīt cilvēkiem, kad mēs varam labāk nekā bija iepriekš. Jo es redzu šim pesimismam pamatu, ja šobrīd pēc ļoti daudz skaļiem vārdiem par to, kā rūpēsimies par ekonomisko izaugsmu un dažādām šīm tiešām skaistajām lietām, ekonomika pēc būtības ir apstājusies. Nu, tā ir problēma, piekritīsiet, nu, jo šobrīd tā ekonomika, viņa bija apstājusies, viņa bija recesijā, mazā, bet tomēr bija. Un tos faktors mēs minējam vēl aktuāls jautājums ļoti īsi. Eksportējošie uzņēmumi uz Krieviju, Baltkrieviju, tad arī parakstu vākšana sākta portālā manabalsts.lv aicinot ekonomikas ministriju publiskot sarakstu ar uzņēmējiem, kas turpina veidot biznesu ar Krieviju, vai ministrija publiskot? Mēs šobrīd strādājam, manu nostāja tā, ka mums jāpublicē šis saraksts, un mēs šobrīd strādājam pie šī tiesiskā regulējuma, nav vienkārši, tur dažādi... Kad tam būtu jābūt gatavam šim regulējumam? Es domāju, ka tas varētu, mēs drīz vien mums mainīsies arī statistikas pārvaldes vadību, un ar jauno vadību arī varētu nākt šīs jaunās iniciatīvas. Tā kā tuvākā laikā tas būs, bet tur šobrīd mums ir, tā teikt, juridiska neskaidrība par to. Mēs šogad? Nu,
nevarētu izslēgt, protams, man es gribēju, lai tas notiek jau vakardien, ja, bet CSP vadība mainīsies. Nu, šajā gadā, nākamā gada sākumā viņa restītā pārēja tūlīt notiksies, ja, tā kā, un lijā vadītājs, kad tiks atrasts. Lijā vadītājs šobrīd konkurss, domāju, tie varētu būt, nu, vēl pāris mēneši noteikti būs, un es ceru, ka mums būs spēcīgs jauns vadītājs vai vadītāja, kas spēs strādāt roku rokā ar valdību un īstenot tos valdības kopējos mērķus, kāpināt eksportu un veicināt mūsu izaugsmi. Uz to droši vien cer ne tikai jūs, bet arī vispārējie. Paldies! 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 Paldies!